Es domāju, ka Izraēla Latgalē tas ir arī pamatoti, jo arī pēdējo gadu pieredze rāda, ka lielākās daudzums skolu, kas piedalās Republikas Krosals skolē, ir no tieši no Latgales skolām. Un varbūt tieši tāpēc arī tika mums tas gods organizēt jau rudenī krosa stafetes preļos un arī tagad pavasara krosas, kas notiek šeit. Nu, Prīgai pietiek arī savu sacensību, arī Kurzemē pietiek pietiekošu sacensību un varbūt tieši pārmaiņu pēc vajadzētu iepazīties arī ar Latgali un skolām atbraukt pie mums ciemos, paskatīties mūsu skaistās vietas, mūsu skaisto parku un pacīnīties ar mūsu spēcīgākajiem skrējiem, jo tradīcijas mums ir tiešām labas un spēcīgas un mūsu sportisti arī regulāri izcīna godā gotās vietas. Mums ir ļoti piemērots parks priekš tā, lai šeit varētu norganizēt. Tas ir lielākais parks, kas ir vispār mazpilsētās. Un te ir iespējams dažādot trases un neatkārtoties gandrīz vai katru gadu pamainīt. Un trases gan atbilst reliefs, kad ir kalniņi, gan ir palīdzinumus pienot, gan arī tas, ka atbilstoši kā krosā prasībās, te ir dažādi segumi, gan cietāks, gan mīkstāks. Un tāpēc būs interesanti un atbilstoši noteikumiem arī sacensības krosā. Nu, Ilgas Raņa vidusskolas. Cik jūs esat? 13 dalībnieki. Savas skolas sacensības bija. Labākie savas disciplīnas, kuri bija labākie, tie ir startes. Andrew, mani Žarezekne nav pagaidām. Būvējas olimpiskais centrs. Nu jā, būs olimpiskais centrs, cerēsim būs vieta, kur trenēties bērniem. Būvējas jau? Jā. Jau peldam olimpiskajā centrā tikai. Nākamajā gada gaidām. Skola, Jelgavas 4. Sākuma skola, ir cītīgi tam gatavojusies. Un noteikti šodien vajadzētu būt visam ļoti labi. Tikai jāsakopo spēki un jānoskrien un visi jāuzvar. Tad es nezinu, vai grūti, es pirmam gadu skriešu 800. Man bail. Aiz pirmo reizi vispār tas arī. Es pirmais kros. Mani pieņēma skolotāji. Galvenais ir no sākuma neskriet sprintā normālā tempā un pēc tam uz beigām var sprintot. Lai dabūtu pirmo vietu. Jā, es jau eju 6-7 gadus. Jefā Jelgava. 2008. gadi elita. Esmu arī piedalījies ārvalstīs kā Kiprā. Un esmu skrējis 5 km. 23 minūtēs noskrēju. Skriet vairāk vainu kilometru, vainu 5. Bet tā, man Kiprā visvairāk patika 5 noskrēt, jo bija silts laiks. Tradīcija Daugavpils trešā vidus ļoti labi. Katru gadu piedalīšanās sacensības. Piemēram, 5-6 klases meitenes pirmā vieta. Rudens šodien, es domāju, būs labs rezultāts. 15 skolone, kura braucums iz Daugavpils pirīlī, ļoti labi. 2005. Nepatīk garā? Nu, ne, 5 kilometri laikam vēl patīk. Varbūt 10. Kādus laikus noskrienat? Pusotru kilometru 6 minūtes. Tas ir labs rezultāts? Laikam, ka jā. Arī liekas, ka tas ir labs rezultāts. Es nodarbojos ar karatē jau 11 gadus. Patīk labāk vairāk, kādu 5 km. Pagājušajā gadā bija Rēzekļas pusmaratonā 24 ar kaut ko. Paldies, gribu teikt Latvijas skolas sporta federācijas vadībā par to, ka šīs sacensības jau otro gadu fināls notiek Preiļos. Mēs ceram, ka tas būs arī turpmāk. Pulcējamies pie starta vietās numur 1. Un pirmais starts mums ir palaists. Ļoti labi, visas meitenes šobrīd pirmo kalnu veids kopā. Nedaudz vadībā ir numur 25, Cigla Magda no Sildes. Tā ir Tihomirova Aleksandra, Virāna vidusskola. Bet izskatās, ka cīņa par pirmo trīnieku beigsies tikai finiša taisnē. Cigla Magda. Un šobrīd izskatās, ka līgā veic izrāvienu. Un vai Virāna pastāvas pēc otrēt viņai līdzi, to mēs redzēsim tikai pēc finiša.
Manjece, numurs 93, Borbala Ilze. Sesta, septita, kota. Šajā skrējā pirotēts 21 skrējais. 27. Marek, Egils, 91. Reinhardt, 101. 102, Ernest. Un trešais skrējiens 1500 metru distancē ir devies trasē. Joprojām tie paši Vārkavas vidusskolas pārstāvji. Nē, numurs 222. Mežinskis Kristērs. Un 144. Briška Andris un Lācis Kristērs. Un 500 metru distancē arī devušās desmit meitenes. Šķiet, Es domāju, ka beigas un starts, jo startā jāuzmanās, jo viss centrs ieņem savu vietu un beigās, jo nenormāli sāp kaut kur, un pie mani sānā un jāizliek viss spēks, lai tiktu uz priekšu. Un 1000 metru distance sveicēs meitenes ir devušās distancē. 2005. 2006. dzimšanas gads. Tīvara varianta. Un pēc tam vesels. Liels daudzums meiteņu, kuras diemžēl nevar paspēt nosaukt. Ja un 800 metru distancē meitenes jau ir devušā. Vecāk cakas cenšas mani citās nodarbēs, bet es negribu. Izdarījumi to. Vai tev? Man arī bija grūti, bet sesta vai septita no 13 cilvēkiem. Man liekas, ka viens kilometrs tas ir mana... Ne ļoti mīļākā distance, man 3 km vairāk patīk skriet. Komforti. Laikam jau tas kalns ir augšs sākumā. Rītīgi uzdod. Pa... Tas ir kalpa, vai ne? Jā, un pēc tam jāmēģina kaut kā atsisties. Beigās jau tur no kalna lejā jau labāk ripot, tā sacīt. Un šodienas pēdējais starts ir dots. Un distancē pēc maniem protokoliem ir 25 sportisti. Pilns Vārkavas Preiļu pārstāvji. Un cīņa vēl nav galā. Es domāju, viņi plāno arī iejaukties cīņā ne tikai par trešo vietu, bet gan arī par pirmo otro. Pavadam savus sportistus, padzeram ar aplausiem.
Sekāds Jānis. Viņam 10 metrus seko Edgars Pastors. Un pēc tam Sigulds Pārslāvis. No 27. Sigulds Nils. Un šobrīd finišē ļoti daudz skrēj. Tā puiši apstādījums. Labi noskrēj? Varēja labāk. Uz šo trasi personīgi vienu reizi rudenī, bet tad bija divreiz īsākā distance. Ko tu vērti trasi? Trasi labā ar kalniņiem. Prieks skriet, prieks kā Rīgo tādas pasākumas. Thank you.